Līvānos šonadēļ norisinās Erasmus Plus jaunatne darbībā programmas projekts, kas pulcē vienkopus 26 jauniešus un projekta līderus no 4 valstīm – Latvijas, Polijas, Ungārijas un Portugāles. Galvenais mērķis ir veicināt jauniešu izpratni par brīvprātīgo darbu un pilnveidot brīvprātīgā darba veikšanai nepieciešamās prasmes, piemēram, komunikācijas un organizatoriskās prasmes. It's important for young kids. Tas ir svarīgi jauniešiem, jo šeit iegūtais viņiem palīdzēs gan skolā, gan ģimenē. Dzīvē viņiem noderēs gan apgūtās vadības prasmes, gan tas, ka ir iepazītas citas valstis un kultūra. Nepieciešamo prasmju attīstīšana notiek, izmantojot dažādas neformālās izglītības metodes, un tas jauniešiem ļoti patīk. Tā ir iespēja runāt ar cilvēkiem no citām valstīm, iepazīt citas kultūras, tā ir iespēja satikt jaunus draugus, kuri runā citās valodās, un runāt ar viņiem angliski. Varam uzzināt jaunas lietas, attīstīt savas komunikācijas spējas, prasmi strādāt komandā un veikt brīvprātīgo darbu. Šī ir pirmā reize, kad mēs piedalāmies šādā apmaiņas projektā, un tas ir aizraujoši. Projekta norises vietas ir viesnīca Gamma, kā arī Līvānu novada jaunatnes iniciatīvu centrs kvartāls, bet nedēļas nogale tiks pavadīta lauku vidē. Mēs dosimies arī uz Turku pagastu, kur būs latviskā jāņa ielīgošana. Mēs pievienosimies, lai parādītu viņiem to pavisam īsto veidu, kā līgot. Un arī pie kvartāla notiks sestdien pirms jāņiem pasākums jauniešiem un bērniem, kad šie paši jaunieši, kas ir atbraukuši, vadīs dažādas aktivitātes vietējiem. Nodarbībās apgūto jaunieši izmantos praksē 23. Jūnijā 2011. Centrā kvartāls veicot brīvprātīgo darbu. Projekta noslēgumā jaunieši saņems JOT PASS certifikātus, kas apliecinās viņu mācīšanās rezultātus. Starptautisko jauniešu apmaiņas projektu īsteno Līvānu novada jaunatnes iniciatīvu centrs kvartāls. Tas tiek finansēts ar Eiropas komisijas Erasmus Plus jaunatne darbībā atbalstu. Projektu Latvijā administrē jaunatnes starptautisko programmu aģentūra. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.